mūzika ir ikviena reliģiskā kulta neatņemama sastāvdaļa. No vienas puses tā palīdz uzrunāt Dievu, nodrošināt saikni ar garīgo sfēru, no otras puses iedarboties uz cilvēkiem, stiprināt zināmas reliģiskas kopienas garīgo vienotību. Kristīgās baznīcas liturģijā cieši apvienojas runātais vārds, mūzika un žestikulācija. Un īpaša nozīme baznīcas dievkalpošanā bijusi cilvēka balsī. Instrumentu lietošanai vēsturiski ir sekundāra funkcija, vai arī tie pat nav atļauti. Sākotnēji dziedāšanā piedalās visa draudze, taču vēlāk dominē uzskats, ka nemākulīga muzicēšana profanē dievkalpojumu. Draudzes kopīgas dziedāšanas vietā stājas priesteru vai mūku kors. Sākoties reformācijai, Mārtiņš Luters ievieš tā saukto luterisko korāli, atjaunojot draudzes kopīgu dziedāšanu un tekstus dzimtajā valodā. Pirmās saglabājušās ziņas par dziedāšanu baznīcā Latvijas teritorijā saistās tieši ar reformāciju. Latviešiem 16. un 17. gadsimtā dziesmu teksti sākumā pārtulkot toniskajā pantmērā, kas mūsu valodai pilnīgi nepiemērots. Tādēļ korāļi faktiski nav izdziedāmi. Vizitētāji liecina, ka baznīcā nevis dziedājuši, bet rūkuši un kaukuši. Un vienīgi Kristofors Fīrekers tolaik spējas atzejot tā, lai dziesmas varētu dziedāt. 1587. gadā iznāk pirmā dziesmu grāmata latviešu valodā, nevācu dziesmas un psalmi. 6615. gadā izdots tās papildināts izdevums psalmu un garīgas dziesmas, un tajās blakus dziesmu tekstiem ir arī atsevišķas melodijas. Bet pēc tam, diemžēl, ieviešas tradīcija dziesmu grāmatās publicēt tikai garīgo dziesmu tekstus, bez notīm, un tās saglabājas gandrīz 200 gadus. Kopš 17. gadsimta vidus Kurzem un Vidzem šķir valstiskas robežas, tādēļ izdotas atsevišķas Kurzemes un Vidzemes dziesmu grāmatas. Šāda tradīcija saglabājas līdz pat Latvijas valsts izveidei, un muzeja krājumā glabājas Henriha Adolfija 1685. gadā izdotās Kurzemes dziesmu grāmatas fragments. Tikai 19. gadsimta sākumā iznāk pirmās korāļu grāmatas ar garīgo dziesmu meldijām. 1839. gadā pirmo reizi izdot Johana Ēregot Punšeļa korāļu grāmata ar 62 melodijām latviskajiem tekstiem. Tā piedzīvojusi 16 izdevumus un ieguvusi visplašāko izplatību, vienlaiks saņemot arī kritiku par nonivelētiem ritmiem un citiem vienkāršojumiem. 1922. gadā pirmo reizi iznāk visai Latvijai kopīga dziesmu grāmata, taču arī bez melodijām. Un 24. gadā izdot Jāzepa Vītola meldiju grāmatu Latvijas evaņģēliskajām luterāņu draudzēm. Un tajā ietverti 143 korāļi ar melodijām, 21 no tiem paši Vītola. Starp korāļu rokrakstiem muzejā īpaši izceļas Jāzepa Vītola nošu rokrakstu burtnīcas, kas ir pamatā šai viņa rediģētajai un sakārtotajai grāmatai. Un krājumā glabājas arī līgums starp Vītolu un baznīcas virsvaldi par šī darba veikšanu. Leģenda vēsta, ka saņemot no evaņģēliska luteriskās baznīcas vadības korāļu grāmatas pasūtījumu, komponists apjautājies par honorāru. Garīdznieki atbildējuši:
par to jūs debesu valstībā tiksiet bagātīgi atalgots. Un Vītols tad palūdz, bet vai es jau šeit zemes virsū nevarētu saņemt nelielu avansu? Tā gan būs tikai anekdote. Un 1939. gadā iespiests šīs grāmatas 3. pašs Vītola papildinātais izdevums, kurā vairāk latviešu komponistu melodiju. Un tautā tomēr Vītola aranžētie korāļi ieviesās lēni, jo prasīja augstu muzikālo sagatavotību, kas ne visiem pa spēkam. ASV 60. gados vēlreiz izdot Vītola korāļu grāmatu, kuru Valdemārs Ozoliņš papildinājis ar 25 jaunām melodijām, galvenokārt no populārām amerikāņu garīgajām dziesmām. Minētie izdevumi atrodam arī muzeja krājumā, kurā ir liels skaits dažādu dziesmu grāmatu un garīgo dziesmu izlašu. Klasiskā dziesmu grāmata ir savu veidu simbols, kas reprezentē patriarchālās lauku sēdes dzīves kārtību un garīgo atmosfēru. Kā zināms, latviešu rakstnieku un mūziķu pirmās paaudzes gandrīz bez izņēmumiem nākušas no šīs lauku sēdes. Tādēļ daudzās kolekcijās sastopams memoriāls dziesmu grāmatas. Un īpaši izceļas Jēkabs Janševskis, kur kolekcijā ir vesels dziesmu grāmatu vākums, sākot no 1806. gada. Un muzejā ir ievērojams skaits fotoattēlu, kuros redzam luterāņu draudžu kori un to diriģenti. Starp draudžu koru diriģentiem ir arī pazīstami mūziķi, kas guvuši ievērību vairākās darbības jomās. Spilgtākais piemērs ir Pauls Jozūs, viens no Latvijas konservatorijas dibinātājiem, ilgus gadus vadījis tajā ērģeļu un kora klases. Mazāk zināms, ka paralēli akadēmiskajam darbam un Rīgas latviešu biedrības korim Jozūs ir arī draudzes kora diriģents un ērģelnieks Rīgas jaunajā Svētās Ģertrūdes baznīcā. Darbā ar šo koru asistē viņa students, tolaik jaunais diriģents Pēters Rība, kurš vada arī Jēzus baznīcas koru. Cits profesora Jozūs students, komponists, diriģents un ērģelnieks Alfrēds Feils 20. gados vadījis garnizonu draudzes koru. Šī darbība atspoguļojas muzeja krājumā glabātajos fotoattēlos. Dažkārt baznīcās koncertējuši arī ievērojamākie tā laika kori, piemēram, Teodora Reitera kors, un vēlākais dziesmu svētku virsdiriģents Haralds Mednis 40. gada Latgales dziesmu svētkos ar Latvijas darba kameras koru piedalās garīgās mūzikas koncertā. Un ir arī pirmskara bildes ar ierīnas draudžu koriem, kur diriģentu vārdi nav kļuvuši plašāk pazīstami. Fotoattēlos redzam arī draudžu ērģelnieku pie savu instrumentu. Izcilais latviešu komponists Alfrēds Kalniņš bijis ilgadējs ērģelnieks vairākās baznīcās. Liepājas Annas draudzē, vēlāk Jēkabu un Doma draudzēs Rīgā. Mūsdienās mazāk zināmais diriģents un ērģelnieks Eduards Kalniņš, kas pēckara gados miris izsūtījumā Sibīrijā, muzicē pie Rīgas Lutera draudzes ērģelēm. Interesants fenomens ir opekalnu mācītāju un vienlaiks mūziķu Andreja Dombrovska darbība. 20. un 30. gados viņš luteriskajā baznīcā centies ieviest pūtēju orķestri. Mācītājs ar savu orķestrīti, ko mūsdienu izpratnē gan saukt par kvartetu, redzams vairākos attēlos muzeja krājumā. Viņa paša vadītais orķestrs gūst panākumus, tomēr sekotāji īsti nerodas. Un interesanti, ka pat mācītājs sanāksmes laikā viņš nešķīries no savu instrumentu, kā tas dokumentēts arī fotogrāfijā. Pēckara gados, kā zināms, saistīšanās ar draudzi aizšķērso iespēju darboties profesionālās mūzikas jomā.
Tomēr daži diriģenti izvēlas iet šo ceļu, kas pārsvītro viņu karjeru, palikdam pazīstam tikai šaurajās baznīcas aprindās. Starp tiem ir komponists un diriģents Jānis Sieriņš, kas jau kopš Pirmā pasaules kara laikiem vadījis gan draudžu, gan laicīgos korus, un 24. gadā bijis vēl šodien pastāvošā slavenā vīru kora dziedonis, dibinātājs un pirmais diriģents. 50. gados Sieriņš ir doma draudzes kora diriģents, bet pēc draudzes slēgšanas 60. gadu pirmajā pusē vada arhibīskapu vīru kori. Šis darbs dokumentēts viņa plašajā arhīvā, muzeja krājumā. Vēlāk arhibīskapu vīru kori diriģē Arvīds Vainovskis, kurš ir arī Jēzus draudzes kora vadītājs. Trimdas latviešu vidē, protams, darbība draudzē nav šķērslis mūziķu panākumiem. Pazīstamais latviešu komponists Helmers Pavasars, prāvests Eduarda Pavasara mazdēls un mācītāja Eduarda Pavasara juniora dēls attēlā redzams pie Svētās Marijas Vācu draudzes ērģelēm Londonā. Un ir arī fotoattēli no garīgajiem koncertiem baznīcās, un ārpus tām. Un muzeja krājumā ir liels apjoms luterāņu dievkalpojumu, kapsvētku, kā arī bēru dziesmu lapiņu, kas domāts draudzes kopīgai dziedāšanai. Tās aptver laikposmu no 19. gadsimta 70. gadiem līdz 20. gadsimta 90. gadu vidū. Un tradicionāli dziesmu lapiņās iespiest tikai garīgo dziesmu teksti, papildināt ar dievkalpojumu liturģisko kārtību. Daudzas dievkalpojumu dziesmu lapiņas atspoguļo tā saukto baznīcas gadu, tas ir svētkus un reliģiskās norises gada garumā. Senākās no tām ir Ziemassvētku dziesmu lapiņas, vēlāk tām pievienojas Lieldienu, Pļaujas svētku dziesmas. Kopš 60. gadiem ienāk lielāka daudzveidība baznīcas gada atspoguļojumā. Starp bēru dziesmu lapiņām muzeja krājumā ir liecības par daudz izcilu latviešu rakstnieku, teātra darbinieku, mūziķu izvadīšanu pēdējā gaitā. Un sevišķi daudz ir kapu svētku un mirušo piemiņas dienas lapiņu. Ir arī dziesmu lapiņas, kas veltīts īpašiem gadījumiem draudzes vai tautas dzīvē. Te minams iesvētību dievkalpojumu, baznīcas jubileju, altārglezna iesvētīšanas lapas. Īpaši vietu ieņem vēsturisku un ideoloģiski nozīmīgiem notikumiem veltīts dziesmu lapiņas. Piemēram, pieminot Rīgas latviešu biedrības dibināšanu un Ulmaņu balstu aizsargu organizāciju, Pirmā un Otrā pasaules kara upurus uz Sibīriju izvestos, bet vēlāk uzvaras dienu un citus padomjas svētkus. No vienas puses, to var skatīt kā baznīcas gatavību kalpot visām varām, bet var arī uztvert kā vēlmi saglabāt baznīcu, īpaši smagajos karu un pēckara apstākļos, kad tai varēja draudēt arī slēgšana. Paralēli baznīcas dziesmai 19. gadsimta beigās un 20. gadsimtā izplatās arī latviešu un citautu komponistu radīti reliģiski satura skaņdarbi ar dzejnieku tekstiem, kuri primāri nav domāti dziedāšanai dievkalpojumā, bet izsaka autoru individuālos pārdzīvojumus un pārdomas. Šie darbi atskaņot garīgajos koncertos, gan baznīcās, gan koncertzālēs. Ievērojami iespiedu darbu grupu veido garīgo koncertu afišas un programmas. Tās aptver laikposmu no 19. gadsimta beigām līdz pat mūsdienām. Interesants materiāls ir garīgā koncerta programma, kur
1919. gadā sniedzis Alfrēds Kalniņš, atvadoties no Liepājas Annas draudzes pirms pārcelšanās uz Rīgu. Un muzeja krājumā ir jau minētās slavenās Lūcijas Garūtas kantātes, Dievstāv zeme deg, pirmatskaņojuma programma tieši no vārda autora Andreja Eglīša arhīva. Pārsteidzoši, ka vēl 40. gadu otrajā pusē Latvijas luterāņu baznīcās notikuši garīgi koncerti, kur programmas drukātas uz rakstāmmašīnas. Līdzīgi ar rakstāmmašīnu un hektogrāfu izlīdzējušies arī garīgo koncertu rīkotāji bēgļu nometnēs Vācijā. Šie muzeja materiāli ir spilgti vēsturiski liecība tā laika apstākļiem. Arī vēlākos padomju gados, kad doma draudz jau ir likvidēta un baznīca pārvērst par domu koncertu zāli, tajā dažkārt skanējusi garīgā mūzika. Tomēr tas parasti ir ārzemju autora darbs un pēc iespējas senāks, lai varētu aizbildināties, ka tā ir klasika. No piemiņas lietām minams dekoratīvais šķīvis, saņemts par pirmo godālu glabākajam lauku korim, kur diriģents Haralds Mēdnis ar Lazdonas draudzes koru izcīnījis 9. dziesmu svētku dziesmu karos. Tas liecina par draudžu koru iziešanu ārpus baznīcas sienām. Muzejā ir arī Toronto Svētā Andreja draudzes koru nozīmīta. Un mūsu krājumā ir liels apjoms nošu, gan iespiedu darbu, gan rokrakstu, garīgiem skaņdarbiem un dziesmām ar reliģisku saturu vārdiem. Te ir ievērojami komponistu un dzejnieku darbi, piemēram, Andreja Jurjāna, Jāzepa Vītola, Alfrēda Kalniņa, Emīla Dārziņa, Jāzepa un Jāņa Mediņa, Jēkab Graubiņa, Pētera Barisona, Bruno Skults, dziesmas un kantātes ar Jāņu Poruku, Augusts Saulieša, Annas Brigaders, Viļa Plūdoņa, Jāņa Akurāte ar vārdiem. Bet ir arī neprofesionāli sacerējumi, kas cirkulējuši draudzēs, īpaši padomi laikā. Un intriģējošas ir kādas anonīmas draudzes loceklis sacerētās garīgās dziesmas, kas ir muzikāli mazvērtīgas, bet par vairāk teksta autoru norādīt Mirdz Ķempe. No laika biedra atmiņām zināms, ka Ķempe mūža nogalē meklējusi ceļu pie ticības. Muzejā ir arī viņas nepublicētie reliģiski satura dzejoļi no 50. gadiem, bet vai viņi tiešām ir šo dziesmu teksta autori, tas būtu pētniecības vērts jautājums. Krājumā ir arī rokraksti, kas stāsta par muzicēšanu baznīcā. Interesants ir mācītāji, dzejnieki un mūzikas mīļotāji Alfona Vecmaņa atmiņas stāsts mācītāju vokālie. Tajā prāvests Vecmans atceras, kā kopā ar mācītāju Aleksandru Petersonu, bet pēc viņa nāves ar Āriju Vīksmu Jelgavas Annas baznīcā rīkojuši dziedošos dievkalpojumus, kas iesaukti par mācītāju vokālajiem. 2 mācītāji pa vidu dievkalpošanai dziedājuši duetā, dažkārt arī solo, un bieži vien šos dievkalpojumus, kā tolaik sacīts, celsmināja mums visiem pazīstamā Inese Žune ar vijoli. Un Vecmans rakstījis arī par korāļu izcelšanos un nozīmi baznīcas dzīvē. Neliela Ainas Kārkliņas sacerēta rokraksta grāmatiņa veltīta ilgadējai teoloģijas semināra ērģeļu klases vadītājai Esterei Didriksonai. Vēsturiski izveidojies tā, kā ap 90% no visiem garīgās mūzikas materiāliem muzeja krājumā veidojuši luterāņi. Cits konfesijas pārstāvēts epizodes. Kā zināms, baptisti ir slaveni ar savām izkoptajām mūzikas dzīves tradīcijām, kas muzeja materiālos pārstāvēts minimāli. Spilgts piemērs jauno draudžu muzicēšanai ir baptistu garīdznieks Viljams Fetlers, kurš Rīgā 20. un 30. gados izveido pūtēju orķestru no saviem 12 bērniem.
Muzeja krājumā ir arī dažas adventistu un metodistu dziesmu lapiņas no 20. un 30. gadiem. Katoļu misē nav tradīcijas lietot dziesmu lapiņas, bet iespiests atsevišķs laps ar Dievmātei veltītām dziesmām un krāsainiem attēliem. Īpaši iemīļot ir dziesma Jaunavas svātu Agliunas baznīcā, kas glabājas muzeja krājumā. Vēl katoļus pārstāv Subats draudzes koris, attēls no 39. gada, kā arī garīgo dziesmu krājums Slavēsim kungu, kur trimdā sastādījis monsinjors Adolfs Grosbergs. Melodijas un vārdi ir anonīmi. Un interesanti, ka pēcvārdā minēts to harmonizētājs, kura vārds izdevumā aizkrāsots. Tas liecina, ka cīņā ar modernās pasaules tendencēm te pārsvar guvis tradicionālais uzskats, ka kalpojot Dievam nedrīkst vienlaikus pagodināt sevi. Par pareizticīgo mūzikas dzīvi liecina materiāli no pirmās pareizticīgo garīgo dziesmu dienas 39. gadā. Starp tiem ir viena no nedaudzajām piemiņas lietām, nozīmīta ar dziesmu dienas uzrakstu. Muzeja krājumā ir ļoti plašs materiāla klāsts, kas attiecas uz šo tēmu. Man šeit bija iespējams ieskicēt tikai dažas vadlīnijas un izcelt nedaudz interesantus aspektus. Paldies!